Par augstu tam, kā ar neatlaidību un apņēmību strādāt un mācīties, izaugt līdz starptautisku uzņēmumu nozares vadītājai, kā saglabāt savu latvisko garu un uzturēt to ģimenē, noteikti ir baiba. Pieteicēja nominācijai Latviskuma sargātāji par baibu raksta. Baiba ir nesautīgi strādājusi latvietības uzturēšanā Īrijā. Vadījusi gan ievirzes 3x3 nometnēs, gan arī pašas nometnes. Tagad jau otro gadu Baiba organizē un vada arī 3x3 darba grupu, jo ir Īrijas 3x3 padomas priekšsēdētāji. Bet sākums Īrijā Baibai bija ļoti līdzīgs daudziem citiem Īrijas latviešu stāstiem. Es esmu dzimusi Ventspilī. Pēc tam dzīvoju Talsos kādu brīdi. Pēdējos 5 gadus dzīvoju Rīgā, jo tur viss notiek. Un 2006. Gadā ar 50 eiro kabatā pārvācos uz Īriju. Kāds bija iemesls, kāpēc tu pārvācies uz Īriju? Es gribēju redzēt, kā cilvēki dzīvo citās republikās. Es tiešām gribēju paskatīties, kā tas ir paņemt, sakrāmēt somu un aizbraukt un padzīvot kaut kur citur. Un tā es arī izdarīju, es iesniedzu darbā atlūgumu. Paņēmu visu naudu, ko es dabūju no viņiem un braucu šurp. Es nebiju arī plānojis palikt uz ilgu laiku. Es biju domājis, es atbraukšu, paskatīšos, kā te ir, un tad aizbraukšu kaut kur citur paskatīties, kā kaut kur citur ir. Jo es domāju, nē, šitais labš un augsts un vispār labāk aizbraucis, paskatīties, kā Spānijā ir. Bet tā kā es dabūju labu darbu, tad vairs nebija interesanti braukt kaut kur citur, un tad uzradās prīdes. Un tad vēl mazāk motivācija pārvākties palika. Kurā brīdī radās tā nepieciešamība, ka tev tas latviskums, kas tā kā ir tevī, ka viņš ir jāsaglabā, jāattīsta, es nezinu, jāsargā? Es tagad mēģinu atcerēties, kā mēs tikām pie tiem latviešiem vispār, tāpēc, ka mēs jau tam vienu nepazinām. Un man liekas, ka bija tā, ka viss jau sākās ar vēderu. Jo bija jāmeklē Krieva veikals, kur nopirkt pārtiku, kur ir pazīstama, un tad tur atrodās avīzes Sveiks. Un avīzē Sveiks ir rakstīts. Man liekas, ka pirmais, ko mēs izlasījām, bija par to, ka dibināja Deju kolektīvu. Un tad mēs aizgājām uz to Deju kolektīvu mēģinājumu, pēc tam parādījās koris. Un tad bija viens tas, kaut kā 18. novembra pasākums bija Teachers klubā. Ļoti. Man liekas, ka 2006. Gadā. Mēs atbraucām uz to pasākumu. Man liekas, ka mēs pat tur dejojām ar to, ar Deju kolektīvu, kurš toreiz nesaucās Karbunkuls, bet es neatceros, kā viņš sauca. Jāmpatrācis. Un es kaut kā pieteicos nolasīt dzejoli. Nu, tā ir tā. Jums 18. Novembris, kā tu bez dzejoļa? Un tad es nolasīju dzejoli, un tad viss tā... Tu kaut ko mā... Nu, tad kaķis bija ārā no maisa, un... un tā sākās tas latviskums Sīrijā, kad mēs sākām... Ko tas latviskums tā nozīmē īsti, dzīvojot te prom no Latvijas? Nu, tā ir ļoti liela daļa no manas identitātes, no tā, kas es esmu, jo, nu, to nevar atraut no manis. Tas ir manī ielikts, jau sāksim ar to, kad jau no bērnu dienām mamma lasīja priekšā tautas dziesmas, un mēs par viņām runājām, un tas ir ielikts tādā molekulārā līmenī iekšā, ka tu no tā nevar tikt vaļā. Man nekad nav gribējies, bet pat ja ļoti gribētu tos, es domāju, ka tik un tā lektārā. Un tas ir vienkārši, tas ir vajadzīgs, tas tā ir nepieciešamība, un tā ir ļoti svarīga manas dzīves sastāvdaļa. Es laiku pa laikam es vairāk piedalos kaut kur vai mazāk piedalos, bet tas vienmēr kaut kur ir. 3x3, tas ir fenomens, tas ir kaut kas absolūti unikāls, ka tu vari aizbraukt Latvijā, 3x3 un justies tieši tāpat kā te, un es domāju, ja es aizbrauktu Kackļos 3x3, es arī justos tieši tāpat. Un kad tad tu saproti, cik mēs esam ļoti liela, maza tauta, un tu sastopi līdzīgi domājošos,
Un pat, ja tu sastopi dažā atšķirīgi domājošos, mēs runājam par to, kas mums visiem ir kopīgs. Un, ka tur nepastāv tas konflikts, vai tas konflikts ir stipri piezīmētāks, un tā ir vairāk kā diskusija un interešu un viedokļu apmaiņa. Tas ir arī tas, kā mēs audzinām bērnus, kā mēs viņiem mācam par to, kas ir latvietība, kur viņi, un tas arī ir viens milzīgs gandarījums, ka tu redzi to bāreņu bērni, kur aizbrauc uz mejo, tagad sakam, te ir mūsu Latvija, un tas ir tik forši, un tu zini, ka tu esi bijis daļa no komandas, lai tā mazā Latvija tur būtu. Es domāju, ka tie, kur zina, cik liels darbs ir, tiek ieguldīts tajā, lai tas viss notiktu un cik tas prasa naudu un laiku un pacietību to visu izdarīt, tie novērtē. Bet lielai daļai varbūt neienāk prātā, ka tas nav tā, ka es pazvanīju uz Latviju nopirku dažiem cilvēkiem lidmašīnas biļetes, viņi atlidoja un viss notika. Es domāju, ka tas ir diezgan nepateicīgs darbs. Laiku pa laikam, bet atdeve, ko tu iegūsti pats sev, tas ir vairāk. Tas ir vairāk par to, ka reizēm liekas, ka kāpēc es vispār to daru? Bet tu saproti, ka ir tie cilvēki, kas to novērtē, ir tie cilvēki, kam tas ir ļoti vajadzīgs. Un tas dod spēku iet tālāk un darīt vēl.